Radās jautājums, no cik gadiem Vācijā var nopirkt alkoholu, vai jums ir kādi laika ierobežojumi? Veikali galvenokārt strādā līdz 10:00. Bet ir Reve, jā, un es tagad sāku skatīties, parādās arī dienakts veikaliņi. Tur var nopirkt alkoholu arī līdz 12:00. Tā kā kaut kādu speciālu laika ierobežojumu es pat neesmu īsti dzirdējis. No kāda vecuma? Tad vieglais alkohols, jā, vīns, alus, šampāniens no 16 un stiprais ir no 18. Jā, man tā gan liekas jocīgi, ka vīns skaitās pie vieglā alkohola, jā, ja teiksim, tur var nopirkt trīs vinčiks, tu tur tādā tepiķī būs, ka tur maz neliksies, jā. Bet, nu, tas ir mūsu zeme, un plus, es neredzu jaunu, lai piedzērotu sieši šlendrē. Tas ir laukos, es neesmu. Pilsētā var būt, es nerunāju pa pilsētu, es runāju pa to, ko es te, kur es esmu. Jā, kaut kā tā. Bet te jau jaunajam tu vairāk es esmu redzējis, ja viņi tos enerģētiķus nopietni. Savācās veseli kaudz enerģētiķus un laiž uz tusiņu kaut kur. Un vinčikus te pensionāri. Tas viņu, tā ir viņa pasaulīte. Šampi, vinčiki, Nu, o stiprais alkohols, tas ir brīvdienās, gastarbaiter, tur ir bliņš ņābis, nu, var redzēt, kad ir algas diena, tad kaut kas tāds treknāks, dargāks, tiek nopirkts, jā. Jā. Alus, nu, tas ir tāds ikdienas dzēriens, jā, ko pērk katru dienu ar kastēm, jā, un tas vairs, nu, tas ūdens vietā tiek lietots, nu, 50 centi ir alus pudeli, vai nu tu ņemsi kolu, jā, heidī, pa pusotru eiro gan rīzē. Tā kā, kaut kā tā.